Katrā ienāk roka un padzīvot raidījuma vadītāju. Sen nebijāt kadrā. Jā. Čau manā kāzu. Tostiņš, tostiņš. Čau manā kāzu YouTube kanālā. Sen neesat redzēti un šodien izdomāju, ka nu ir laiks parunāt, pastāstīt, kur es biju, kāpēc tik ilgi manis te nebija un kas ir sakrājies no stāstāmā, ar ko es vēlos padalīties. Nu tad tā, jūs zinat, ka bija kāzu sezona. Pa vidu tam visam man ir maza meitiņa un es izdomāju, kad es darīšu tā, paņemšu nelielu pauzi. Uzkrāšu to pieredzīt vai to stāstāmo, būšu kopā ar ģimeni, bildēšu kāzas fotosesijas un tad rudenī stāstīšu jums par to, ko piedzīvoju, ko redzēju un kas palika tāds iespaidīgs manā atmiņā. Šodien stāstīšu par to, kas ir ļoti aktuāls un aktuāls ir tieši kāzu fotogrāfo tāda meklēšana uz nākamo sezonu, jo pāri raksta, pāri interesējās un tāpēc es domāju, ka parunājam šodien par tieši par kāzu fotogrāfu. No sākuma gribu palūgt jūs kā parasti, abonēt kanālu, ja neesat to vēl izdarījuši. Varat ielikt like vai dislike, kā no jums tīk. Noteikti paskatieties iepriekšējos video, ja visu, ko es stāstīju, ja projām ir aktuāls, ja plānojat kāzas paši. Un tad šodien es padalīšos par kāzām, kuras man no šīs sezonas palika atmiņā visvairāk. Un tā nu sakrita, ka tās ir vienas vietas kāzas, svinības One Place Wedding. Un vēl sanāca tā, ka mēs paši ar Aināru šogad bijām kāzās kā viesi un arī tās kāzas bija vienas vietas kāzas. Tā kā es varēšu pastāstīt jums par to, kā fotogrāfs savu pieredzīti un arī kā kāzu viesis, kas ir, man liekas, ka vienkārši nenovērtējami, jo es esmu redzējusi šo kāzu tā kā norisi no abām pusēm. Mans padoms tiem, kas tagad ir fotogrāfu meklējumos, ir tāds. Atrodiet savu fotogrāfu, ar kur jums ir komfortabli, nu tā, ka jūs jūtat, ka tas ir jūsu cilvēks. Un kas nav maz svarīgi, ņemiet vērā to, cik daudz jūs vēlaties, lai kāzu fotogrāfs iesaistās tieši kāzu dienas norisē. Un te es domāju nevis par to, vai viņš palīdz jums saplānot, bet par to, cik daudz viņš runā, kārto un iesaistās un ir tāds čoms vai čomene visiem kāzu dienā. Jo citam tas var traucēt, bet citam atkal ļoti patīk, ka fotogrāfs ir tik ļoti komunikables un stāsta un runā un iesaistās un draudzējās un ir bez mazvais tā kā vēl viens viesis. Tas jums pašiem jāņem vērā un jāsaprot. Un vēl ir tāds no pieredzītes, tāds momentiņš, ja jums kāzās ir video cilvēks. Un jūs vēlaties, lai jūsu kāzu filmā ir arī dzīvā skaņa, nu, tas, kas notiek no rīta, tas jūsu sarunas, varbūt arī klusums. Citreiz kāzu filmā ir svarīgs, lai nodot to sajūtu, to feelingu tieši tās dienas. Un šeit jāpadomā arī par fotogrāfu, ja viņš visu laiku kaut ko kārtos vai vārīsies, runās, komentēs. Tad video jūs dzirdēsiet tieši jūsu fotogrāfu komentārus un ieteikumus un varbūt būs kāds īpašs brīdis, kāds smuks brīdis vai tāds maigs un mīšs. Fotogrāfs pēkšņi ienāks kadrā vai fotogrāfs pēkšņi teiks, tagad varbūt pasties bišķi pa kreisi un sabrūk tas meģiks, sabrūk tas moments, bet tas atkarīgs no pāra, kādam tas der. Kādam tas nav pieņemami. Tā kā šo varbūt arī izrunājiet vai papētiet savu fotogrāfu, kāds viņš ir sociālajos tīklos. Mums ir tāda burvīga iespēja mūsdienās papētīt. Un es te ieteiktu paskatīties ne tikai to profesionālo kontu, bet arī privāto fotogrāfu kontu. Ar ko viņš dzīvo, ko viņš dara, kādas intereses, kādas prioritātes. Ja jums ir ļoti svarīga ģimene, kuru jūs tulīt pat uzbūvēsiet, tad papētiet, kāds tas fotogrāfs ir, kāda ir viņam ģimene, kādas viņam tur intereses, prioritātes. Varbūt jums ir kaut kas kopīgs tieši šajā sfērā vai dzīves tā kā daļā. Tas ir ļoti svarīgi, lai uzturētu tās siltās, foršās attiecības kāzu dienā, lai ir tā uzticēšanās. Jo punktiņš viens, kas, manuprāt, ir ļoti svarīgs, ir tas, ka jums, kā pārim ir jāuzticās savam fotogrāfam.
jāuzticas un nav jākontrolē. Mēs, fotogrāfi, noteikti zinām, mums ir sava tāda bezmazvai schēma galvā, kas ir tas, kas kāzu dienā jāiemūžina. Mēs noteikti padomājam, labi, es runāšu par sevi, es nevaru pavisam par visiem. Es noteikti padomāju par to, ka jums ir svarīgas detaļas, jo varbūt kāzu dienā jūs varat nepamanīt no tā satraukuma. Mēs noteikti nobildējam viesus, mammas, tētus, ciemiņus, skatu no ārpuses. Ir tādi kadri, kas noteikti būs un vispār uzticēšanās. Šeit ir ļoti svarīgi. Ja fotogrāfs jūt no jūsu puses neuzticēšanos, tad rodās diskomforts arī viņam, vai ja jūs visu laiku kontrolējat, ir kaut kas, ko jūs noteikti vēlaties, tad izrunājat to pirms kāzu dienas. Un te ir atpēc svarīgi tā tikšanās, tā fiziskā satikšanās, tā kafijas padzeršana un izrunāšana, jo fotogrāfs noteikti visu piefiksē, ko jūs vēlaties, kā jūs vēlaties, un viss notiks. Kāzu dienā viss būs. Paskatīšos, vai nezvan no bērnu dārza. Tur rakstās, ja? Jā. Tā. Mammu ikdien no bērnu dārza nezvan, var turpināt tālāk. Operators taisa kafiju, tāpēc man tagad ir pauzīts. Tandems. Un kamera operators nav, un es vienu patrunāju ar kameru, es jums varu ieteikt, ieiet ainā ar TikTokā un paskatīties, ko te viņš stāsta vai rāda par kāzām. Kamēr man bija tāda pauzīte, un es biju mammu vienkārši fotogrāfu, un neko jums nestāstīja YouTube, tad Aināram tur tapa kontents. Viņš filmē backstage'us no kāzām, viņš rādīja, viņš stāstīja, tad kamēr es atpūšos, viņš strādā, un otrādi, tā kā mūsu kontents ir visur vai saturs par kāzām, visās platformās – Instagrams, TikToks, YouTubes, welcome, skatāmies un plānojam. Nu, tad ķeramies klāt tām vienas vietas kāzām, kuras man šogad ļoti patika, un uz ekrānus varēsiet redzēt arī bildītes, ar ko tas ir ērti. Viennozīmīgs plus ir tas, ka nav šīs steigas, skriešanas, šī uztraukuma, ka tev jāpaspēj, ka varbūt ne tur ieradīsies viesi vai, nezinu, nokavēs līga vai nes ceremonijas, tā nesen ir bijis. Jūs esat visi vienā vietā, un arī man kā fotogrāfam tas ir tik skaisti. Es atbraucu, es sabildēju to apkārtni, es varu aiziet pie līgavas, pie līgavaņa, turpat sabildēt, kā ierodās viesi, sabildēt, kā taisa, nezinu, tur ceremonijas vietu vai kā pušķo svinības vietu. Vienīgais moments, kurā mēs izbraucam, un arī tas ir pēc jūsu vēlēšanās, ir pēc ceremonijas, mēs varam uz stundiņu, var arī mazāk izbraukt turpat pļavā. Kaut kur netālu uztaisīt bildes, tikmēr viesiem ir mega ērti. Es kā viesis, es kā mamma ar mazu bērnu biju kāzās, kur bija vienas vietas kāzas, es izbaudīju no sirds, ka es jebkurā brīdī varēju aiziet ar bērnu uz numuriņu. Es varēju aiziet pārvilkt apavus, piemēram, pēc ceremonijas. Un es to darīju vairāk kārt, ja, jo citreiz gribējās sabildēties ar papiešu kurpēm, pēc tam pārvilkt, ļoti ērti. Vēl man bija svarīgi paēst, kamēr jaunais pāris bildējās, mums bija uzkodas, nelimitēts skaits, mēs varējām dzert un ēst un bērni pabaroti un visi turpat un nav nekur jāskrien, jāmūk, jāsteidzās, arī fotogrāfs, var sabildēt bez steigas visus, un jebkurā brīdī var pasaukt viesus, sabildēties un noķert smuko saulrietu. Un es no sirds iesaku izmantot tieši šo kāzu plānošanā, izskatīt šo vienas vietas kāzes. Tas ir ērti gan jums, gan fotogrāfam, video, viesiem, ēdinātājiem, visiem. Un ticiet man, ja kāzes būs bez steigas un bez stresa, viņas paliks jums atmiņā, ka viss skaistākais notikums mūžā. Jo tās emocijas man, piemēram, gribējās vēl. Es vēl rakstīju līga vai gribās atkārtot, nu, ka bija tik patīkami un viss tik plūstoši, ka gribās atkārtot tādas kāzes.